Jā, nē. Mēs teātri. Labdien, zirdziņ! Jū! Labdien, skaisli zirdziņ! Ko tu dari? Ko tu dari šeit? Es gaidīšu princesi, bet es nezinu, kur viņa ir. Ilgi jāgaidī būt. Tu gaidi princesi. Kā viņu sauc? Viņu sauc... Tā! Au! Vakar pilnīgi visi skatās, ja? Jā! Man būs jāiet. Atā! Skaista līd! Atā! Tu te apdācis esi, oj, mūviņ, kā es tevi tik skaisti biju. Un tad jums būs jānāk mājās, atnes man pučītes, un tā mēs skatīties, kādi visi dzied bērni. Tā, mēs tagad dziedāsim visi kopā, ja? Ja? Jā. Tā, viens, divi, trīs. Teatri.